1918. gada 18. novembrī svinīgā Tautas padomes sēdē pasludināja Latvijas neatkarību. Tomēr gatavība veidot savu valsti Latvijas tautai bija jāpierāda un jāizcīna uzvara Latvijas neatkarības karā. Brīdī, kad jau lielāko daļu Latvijas kontrolē no padomu Krievijas ieburkušie lielnieki, Liepājā 1919. gada 7. janvārī Latvijas pagaidu valdības sēdē ministri oficiāli pieņēma lēmumu aizstāvēt Liepāju un tās apkārtni. Kā pirmās cīņā iesaistījās latviešu atsevišķajā bataļonā apvienotās rotas, tobrīd plecu pie pleca ar saviem toreizējiem sabiedrotiem no Baltijas Landesvēra un vācu spēkiem. Jau 16. janvārī latviešu atsevišķajā bataļona karavīri sava komandieru pulkveža Oskara Kalpaka vadībā izcīnīja savu pirmo uzvaru kaujā. Kalpakiešu štābs izvietojās Rudbāžu muižā, uzsākot pretuzbrukums. Mēneša laikā tika izplānota Kurzemes atbrīvošanas operācija, ko vācu latviešu spēki uzsāka 3. martā. 3 dienas vēlāk krita pulkvedis Oskars Kalpaks, viņa vietā stājās kapteinis Jānis Balotis. 10. martā latviešu rotas no lielniekiem atbrīvoja Saldu, un Kurzemes atbrīvošana turpinājās līdz tika sasniegta Lielupe. Šajā laikā atbrīvotajā Vidzemes daļā saformētā Ziemeļlatvijas brigādē pulkveža Jorģa Zemitāna vadībā kopā ar Igaunijas armiju cīnījās pret lielniekiem Ziemeļvidzemē. Situācija abās frontēs aktivizējās maija vidū. 18. maijā latviešu vienības atsita lielnieku uzbrukumu Kaugurciema kāpās, un 22. maijā piedalījās uzbrukumā Rīgai. Tikmēr igauņu latviešu spēki šajā laikā uzbruka Cēsu virzienā. Jūnijas sākumā līdšanējie sabiedrotie cīņā pret lielniekiem, vācu spēki centās nostiprināt savu kontroli Latvijā, un 6. jūnijā uzbruka igauņu latviešu spēkiem Cēsu apkārtnē. Cēsu kaujas noslēdzās 22. jūnijā ar igauņu latviešu spēku uzvaru. 6. jūlijā Rīgā svinīgi ienāca Ziemeļlatvijas brigāde. Bija pienācis laiks no atsevišķām vienībām izveidot vienotu Latvijas armiju. Par armijas komandieri tika iecelts ģenerālis Dāvids Simonsons. Taču Cēsu kaujās sakāvi cietušie vācu spēki pievienojās Jelgavā pulkveža Pāvela Bermonta vadībā formētajai Krievu rietumu brīvprātīgo armijai un 8. oktobrī uzbruka Rīgai. Sekoja saspringtām cīņām pilns mēnesis Rīgā un citviet Latvijā. 11. novembrī bermontiešus no Rīgas izdevās padzīt. Tam sekoja kaujas pie Liepājas un notika pakāpeniska visas Kurzemes un Zemgales atbrīvošana no bermontiešiem. Noslēdzot līgumu par sadarbību ar Polijas armiju, 1920. gada janvārī tika uzsākta Latgales atbrīvošana. Pēc vairākus mēnešus ilgām miera sarunām 11. augustā Rīgā tika parakstīts Latvijas padomju Krievijas miera līgums. Neatkarības karš bija noslēdzies. Turpmākajos mēnešos Latvijas armija pakāpeniski tika samazināta atbilstoši miera laika apstākļiem. Latvijas armijas attīstību pārtrauca padomju okupācija 1940. gada 17. jūnijā. Padomju okupācijas vara Latvijas armiju pakāpeniski likvidēja. Daļa karavīru ieskaitīja jaunformētajā sarkanās armijas 24. teritoriālajā korpusā. Citus atvaļināja, bet vismaz 4700, jeb katru 6. Latvijas armijas karavīru 1940. un 1941. gadā represēja. Atjaunotās valsts pašaizsardzības sistēma sāka veidot 1991. gada janvāra barikāžu laikā. 24. janvārī tika izveidots Sabiedrības drošības departaments, uz kā bāzes 13. novembrī tika izveidota aizsardzības ministrija. Jau kopš neatkarības atjaunošanas Latvijas armija ir veidota ar mērķi, lai tā būtu spējīga stāties pretī jebkāda veida un formas apdraudējumam. Mūsu karavīrs tiek izglītots, apmācīts un gatavots, lai aizsargātu šo valsti un katru tās iedzīvotāju. Mūsu spēks ir mīlestībā un rūpēs par Latviju un tās labklājību. Šo gadu laikā esam būtiski stiprinājuši un attīstījuši Nacionālo bruņoto spēku kaujas spējas. 1991. gada 23. augustā, pieņemot likumu par Latvijas zemesardzi, tika dibināta zemesardze,
brīvprātīgs militārs sabiedrības pašaizsardzības formējums, kas šodien ir lielākā nacionālo bruņoto spēku struktūra un teritoriālās aizsardzības pamats un atspoguļo mūsu pilsoņu vēlmi aizsargāt Latviju. 1992. gadā Zemesardze paspārnē tika izveidota Jaunsardze, lai nodrošinātu vienotu vadību sauszemes, jūras un gaisa robežu aizsardzībā. 1992. gada 21. janvārī tika dibināts aizsardzības spēku štābs, kam pakļāva jau izveidoto robežsargu brigādi, izveidojot jūras spēku pārvaldi un gaisa un pretgaisa aizsardzības pārvaldi. 1994. gada 24. novembrī, apvienojot aizsardzības spēkus un Zemesardzi, tika izveidoti Nacionālajie bruņotie spēki. 1996. gada janvārī, pavadot karavīrus uz NATO vadīto miera nodrošināšanas operāciju Bosnijā Hercegovinā, tika uzsākta Latvijas dalība starptautiskajās operācijās. 2002. gada 21. novembrī NATO samita laikā Prāgā Latvija saņēma uzaicinājumu pievienoties aliansē. 2004. gada 29. martā Latvija kļuva par NATO dalību valsti. Kopš tā laika Latvija ir kļuvusi par pilntiesīgu NATO dalību valsti, stiprinot savas drošības spējas, aktīvi piedaloties starptautiskās drošības stiprināšanā un saņemot alianses sniegtās drošības garantijas. Sabiedrotie NATO organizācijā ne tikai ar vārdiem, bet arī ar darbiem apliecinājuši, ka sargās Latviju šodien plecu pie pleca ar mūsu karavīriem. Dienest pienākumus Latvijā pilda arī mūsu sabiedrotie no ASV un Kanādas vadītās NATO kaujas grupas, bet mūsu gaisa telpu sargā sabiedroto patruļlidmašīnas. Pārēju uz profesionālo militāro dienestu 2007. gadā būtiski sekmēja daudz efektīvāku aizsardzības sistēmas izveidošanu un racionālu aizsardzības nozares resursu izlietošanu. Šodien Latvijas valsts aizsardzības sistēmas mērķis ir valsts neatkarības un suverenitātes saglabāšana, un to var nodrošināt ar visas sabiedrības iesaisti, valdības rīcības spēju un militāru spēku, realizējot visaptverošās aizsardzības sistēmas izveidi. Jau kopš neatkarības atjaunošanas Latvijas armija ir veidota ar mērķi, lai tā būtu spējīga stāties pretī jebkāda veida un formas apdraudējumā. Mēs varam lepoties ar savas Latvijas apstākļiem piemērotas bruņutehnikas ar ļoti augstu mobilitāti iegādi. Sekmīgi tiek īstenots 2012. gada nogalē uzsāktais Nacionālo bruņoto spēku mehanizācijas projekts par 123 kāpurķēžu bruņumašīnu iegādi no Lielbritānijas, kas tiks aprīkots ar labākiem, modernākiem prettanku ieročiem, raķešu sistēmām Spike. 47 no Austrijas iegādātās pašgājēju haubicas būtiski stiprina Latvijas bruņoto spēku netiešās uguns atbalsta spēju, kā arī sekmējuši Latvijas spēju pilnvērtīgi integrēties NATO operācijās un mācībās. Netiešās uguns atbalsta spējas pilnveidošana ir ļoti nozīmīgs ieguldījums valsts aizsardzības sistēmas un reģionālās drošības stiprināšanā. Arī 2018. gadā pieņemtais lēmums uzsākt vidējās klases helikopteru nomaiņu un no ASV iegādāties 4 helikopterus Black Hawk ir vitāli svarīgs ne tikai Nacionālo bruņoto spēku uzdevumu veikšanai, bet arī, lai sniegtu atbalstu sabiedrībai. 2018. gadā visā Latvijā notika lielākās militārās mācības kopš Latvijas neatkarības atgūšanas Namēs 2018, kurās tika pārbaudīta bruņoto spēku gatavība aizsargāt Latviju no jebkura veida apdraudējuma. Šīs mācības bija lieliski iespēja trenēt ne tikai nacionālos bruņotos spēkus, bet gan Latvijas valsts aizsardzības spējas kopumā. Latviešu tautas saliedētība, griba un apvienošanās kopīgam mērķim ir neatņemama, vēsturiski izveidojusies Latvijas nacionālās identitātes izpausme, kas veido unikālu un stipru pamatu mūsu valsts aizsardzībai pret jebkāda veida agresoru. Mūsu valsts aizsardzība stiprina tautas pašapziņa un vēlme aizsargāt savu valsti. Ik viens iedzīvotājs var izdarīt izvēli, kā aizsargāt Latviju, kļūstot par karavīru, zemesargu vai jaunsargu, vai apliecinot patriotisku attieksmi
ar pašaizliedzību un atbildību veicot savus ikdienas pienākumus. Šodien karavīrs, jūrnieks un zemesargs ir labi ekipēts, lieliski apmācīts un augsti motivēts Latvijas pilsonis, kurš ir gatavs ar augstāko atbildības sajūtu izpildīt savu galveno uzdevumu, aizstāvēt Latvijas valsts suverenitāti, tautas labklājību un būt efektīviem kolektīvās aizsardzības sistēmas dalībniekiem. Lai ko tas prasītu, mēs aizsargāsim savu valsti. Spēcīgi bruņotie spēki, droša un aizsargāta Latvija.